Re! Viss ēters ir te! Kristīna Martīnova ir ilustrātore, kuru aizrauj dažādu tēlu raksturu zīmēšana. Viņa ilustrējas Arno Jundzes, Ilmāra Šļāpina un vairāku citu autoru grāmatas. Strādājot pie izstādes Es gribu visu, Kristīna prāto, ka viņai būtiski attēlot sava prāta vulkānu bez uzpucēta koncepta. Lielformāta tušas zīmējuma siena ir autoras stāsts par sevi radošā procesā. Tās ir manas domas, kuras esmu pārvērtusi tēlos. Dažādos tēlos, un viņi nāk ārā man brīvi, un viņi veido kaut kā to savu pasauli, to kustību, to telpu, plakano telpu viņi veido un aizpilda ar savu kaut kādu darbību, tur jautrību, jo viņi tur ir, kas skraida, ir tādi, kas kož viens otram. Es gribēju dabūt sevi tādu plūdumu zīmējot un daudz nedomāt par tiem tēliem, kas man atkārtojas. Man īstenībā vairāk interesēja radīt jaunus tēlus. Šis putniņš, kur nes kukainītes uz sava tā uka snuķīša, jā. Un te ir meitene, kas taisa tiltiņu, kurā ir putnu mati un ranča buldādziņš tiek. Apmeklējot izstādi, mobilajā ierīcē var lejuplādēt lietotni, kurā Kristīnas zīmētos tēlus iespējams vērot jaunā papildinātās realitātes mākslas platformā Art Plus. Man ļoti patīk tas Kristīnas tā vēlme pateikt daudz un meklēt un nebaidīties eksperimentēt. Un tas ir brīnišķīgi, jo jaunam cilvēkam ir jāeksperimentē, jāļaujās eksperimenta brīvībai, nedrīkst sevi iegrožot. Es gribu visu ir Kristīnas Martīnovas pirmā personāla izstāde, kas notiek zīnu, mazas tirāžas un formas žurnālu un mazo izdevēju festivāla Sābras ietveros. Tā būs tāda platforma izdevējiem, maziem izdevējiem, kur satikties savā starpā un arī parādīt to, ko mēs daram plašākai auditorijai. Martīnovas fantāzijas tēlus galerijā istaba varēs sastapt līdz augusta vidum. Līga Gaigalunovas Burjāns, Latvijas televīzija.